Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 19. Nodaļā. Kad Jēzus pienāca tuvāk pilsētai, uzlūkojis to, viņš sāka raudāt, sacīdams, ak, kaut tu šodien būtu sapratusi, kas nes tev mieru, bet tas vēl ir apslēpts tavām acīm. Nāks dienas pār tevi, kad tavi ienaidnieki cels ap tevi nocietinājumus, tevi ielenks un spiedīsies uz tevi no visām pusēm. Tie notrieks zemē tevi un tavus bērnus, kas ir tevī, un neatstās akmeni uz akmens, tāpēc, ka tu neapzinājies laiku, kad Dievs tevi apmeklēja. Vēlāk iegājis templī, viņš sāka dzīt ārā tos, kas templī tirgojās. Tiem sacīdams ir rakstīts, mans nams būs lūkšanas nams, bet jūs to esat padarījuši par laupītāju midzeni. Un viņš mācīja templī ikdienas, bet virspriesteri un rakstu mācītāji, tāpat arī ievērojamākie no tautas, meklēja, kā viņu nonāvēt, bet nesaprata, kā to izdarīt, jo visa tauta viņam bija pieķērusies un viņā klausījās. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam sūti savu garu, lai katrs mēs varam satvert un sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mēs droši vien to esam daudzreiz jau pieminējuši, bet viena no Bībeles raksturīgākajām īpašībām ir visu tās varoņu cilvēcība un īstums. Tie nav kādi sadomāti pasaku varoņi bez ēnām, proti bez vājībām, bez kļūdām, bez savām iekšējām cīņām, bet gluži otrādi. Var pat sacīt, ka tikai pēc tam, kad ir izdarījuši lielas kļūdas, piedzīvojuši smagus kritienus, tikai pēc tam šie cilvēki piedzīvo svarīgākos pavērsienus, kas beigu beigās viņus padara par to, kas viņi ir. Mēs varam atcerēties Mozu, kurš jaunībā tādā dedzībā un dusmās, kādā brīdī noslaktē vienu eģiptiešu uzraugu, un tikai pēc daudziem gadiem, bēguļojot un klejojot, viņš kādā brīdī sastopas ar īsto Dievu un saprot, ka ceļš uz tautas brīvību ir pavisam savādāks. Vai, piemēram, mēs varam atcerēties par Pāvilu, kurš sākumā ļoti mērtiecīgi un metodiski vajā kristiešus, līdz kādā brīdī pats piedzīvo atklāsmi, tiek Kristus uzrunāts, un tad kļūst par apustulu. Man liekas, to vienmēr svarīgi atgādināt, tāpēc, ka šī Bībeles īpatnība runāt par reāliem cilvēkiem. Mums atgādina, ka visa mūsu ticība ir stāsts par reālo dzīvi un reālās dzīves pieredzēm. Un tieši šīs dzīves kāpumos un kritumos mēs realizējam šo savu uzdevumu – kļūt par nobriedušiem patiesiem cilvēkiem, garīgi veidoties, garīgi augt. Es uzdrošinātos sacīt, ka garīgums ir kā reize stāsts par to, vai un kā mēs mākam apstrādāt, ja tā drīkst teikt, vai tātad attiekties pret visu to, kas mūsu dzīvē notiek, un ir īpaši pret to, kas ir šķietami aplams, nepilnīgs, varbūt pat nederīgs. Gan citos, protams, gan vispirms manī pašā. Jo tad, kad dzīvē viss slīd tā gludi, notiek labas lietas, mēs vienkārši to baudām. Arī tā ir daļa no dzīves. Mācēt to baudīt. Mēs ejam uz priekšu.
Bet tad, kad mēs sastopamies ar sāpēm, ar netaisnību, ar to, ko mēs negribam redzēt, lūk, tur ir tas brīdis, kad rodas jautājums, ko mēs darīsim. Vai reaģēsim tā instinktīvi, vai tomēr mēs būsim kaut ko iemācījušies. Kaut kā mazliet savādāk rīkoties nekā varbūt agrāk. Redziet arī attiecībā uz Jēzu. Ir svarīgi redzēt ne tikai viņa dievišķību, bet arī cilvēcību. Protams, viņā mēs nemeklējam kādas kļūdas, jo mēs ticam, ka viņā visā dzīves garumā jau kopš ieņemšanas brīža atklājas un darbojas Dieva ieceru un nodomus attiecībā uz cilvēku. Viņā Dieva vārds, Dieva logos, kas bija pie Dieva kopš iesākuma, ir iemiesojies un nācis mūsu vidū. Taču tieši tāpēc, ka mēs ticam, ka Jēzus iemiesoja pašu Dievu klātbūtni, mums ir tik svarīgi redzēt viņa dzīves, viņa attieksmes nianses. Arī viņā mēs ieraugam šo jau pieminēto cilvēcību un īstumu. Izrādās, ka garīgums nenozīmē emocionālu distancēšanos no dzīvē notiekošā. Pareiza lūkšanu dzīve nenozīmē, ka mums nebūs jānes katram savus krusts un savas nastas. Lūkšana nav apdrošināšana pret dzīves grūtībām. Un dzīva ticība, tas nenozīmē, ka mēs drīkstam būt nejūtīgi pret citiem, tā it kā mūs nekas vairs neskartu, jo mēs zinām, ko mēs gribam un kam mēs piederam. Jēzus mums ar savas dzīves piemēru rāda, ka garīgums nozīmē būt patiesi dzīvam visos dažādajos mūsu esības līmeņos. Tas nozīmē būt pietiekami dziedinātam un paļāvības pilnam, lai mēs varētu pilnā mērā iesaistīties dzīves norisēs, kāreiz nepalikt apvainojušies vai distancēti, vai nelidot kādos iedomu mākoņos, bet redzēt realitāti maksimāli plaši un patiesi. To visu stāstu viena teikuma dēļ. Mēs lasam Jēzus, ieraudzījis Jeruzālemi, ieraudzījis pilsētu, raudāja. Jēzus raudāja par to. Mainot vai drīzāk varbūt koriģējot tik izplatītos priekšstatus par to, ko nozīmē būt īstam vīrietim, ko nozīmē būt patiesi ticīgam cilvēkam, kas iespējams nepazīst asaras, jo vienmēr tic, ka viss būs labi. Viņš raud. Pie tam par šādu pirmā brīdī mazliet savādu jautājumu, jo redzēt, ja tu raudi par to, ka kāds ir nomiris, par kādām reālām traģēdijām un zaudējumiem, to ir vieglās saprast, nekā saprast šo situāciju, kad viņš raud par pilsētu. Bet es vēlreiz aicinu mūs aizdomāties, ka šeit Jēzus parāda to, kā viņš saprot kalpošanu Dievam vai Dieva tuvumu. Iedomājieties, cik īstenībā ļoti dzīvai un atvērtai ir jābūt kāda cilvēka sirdī, lai redzot to, ka kādiem vai kādam draud posts, tu justu līdzi. Tik tālu, ka tu iesaisties tajā ar visu, kas tu esi. Iesaistīties vienmēr ir grūti. Dažkārt var likties mazliet pazemojoši, tā uz līdzenas vietas raudāt, mācekļiem redzot. Bet tieši uz to Kristus piemērs mūs mudina. Vēlreiz sacīšu būt patiesi dzīviem cilvēkiem, īstiem cilvēkiem. Pie tam ņemiet vērā, Jeruzālem tobrīd dzīvo ļoti aktīvu, pilnvērtīgu un kopumā veiksmīgu dzīvi. Pilsēta attīstās,
tiek atjaunots templis. Mēs arī lasam, ka ļaudis ir aktīvi, viņi labprāt klausās Jēzu, tik labprāt, ka pat Jēzus ienaidnieki īsti nezin, kā viņam tikt klāt. Jēzus ir populārs. Par ko tad būtu jāraud, ja visa pilsēta ir gatava tevī klausīties? Un pirms mēs grimstam kādos minējumos par to, ka būdams Dievs, Jēzus jau droši vien zināja iepriekš, kas tur tālāk notiks un skuma par tiem tālākajiem zaudējumiem un upuriem, kas stāv priekšā. Es aicinu mazliet palikt pie tā, ko teksts saka. Proti Jēzus raud, un viņš raud viena konkrēta iemesla dēļ. Cilvēku izdarīto izvēļu dēļ, cilvēku sirds noslēgtības dēļ. Šī pasaule ir tā iekārtota, ka neviens nevar otra vietā kaut ko patiešām gribēt. Un īstenībā man liktos pareizi šajā brīdī apstāties uz vairākām minūtēm pilnīgā klusumā, lai mēģinātu apjaust, cik ļoti spēcīgs ir šis tēls. Kristu Dievs raud par mūsu izvēlēm. Un tomēr viņš tās respektē. Viņš jūt līdz, viņš runā, bet viņš mūs mīl. Viņš ļauj mums būt tiem, kas mēs esam. To, protams, visu var attiecināt uz citiem. Piemēram, mēs noteikti varam pamanīt savā dzīvē situācijas, kur mēs esam saskārušies ar līdzīgu problēmu. Kur kāds iesaistītais cilvēks, kaut arī visiem pārējiem viss jau sen ir redzams, turpina noliekt realitāti. Un mēs saprotam, kamēr viņš pats negribēs, no malas viņam nevar palīdzēt. Pat ja mēs viņu sakaltu važās, viņš vienalga pamanīsies izdarīt savu pāri. Kaut kam jāmainās cilvēkā pašā. Dažāda veida atkarības, droši vien šeit ir tipiskākais piemērs, bet tas ir sakāms arī par lielākām ļaužu kopībām, kur cilvēki tiešām mēdz spītīgi noticēt kādiem maldiem un nav gatavi pamosties ne ar kādiem argumentiem, līdz vienkārši sāpes ir kļuvušas neizturams. Vai varbūt arī tas viņus neuzrunā, un cilvēks ir gatavs aiziet bojā. Kā jau sacīju, toreiz Jeruzalemē tika pabeigti tempļa atjaunošanas un uzlabošanas darbi. Ķēniņš Hērods tādā veidā mēģināja parādīt, ka ir īsts savas tautas patriots un māk politisko spēli. Redzot to, kā templis uzplaukst, kā atjaunojas svētceļojumi, kā cilvēki plūst uz Jeruzalemi, kā ticība šķiet atgūst atkal pamatu zem kājām. Tas daudzos virspusēji domājošos cilvēkos radīja tādu reliģisku un nacionālu pacēlumu. Nu, redziet, Dieva nams. Nekas mēs mūs nevarēs ne aizskavēt, ne pretī turēties. Dievs ir ar mums. Kādā brīdī šādi radikāļi ņēma pārsvaru, atstūma visus tos, kas mēreni, nelīdz galam dedzīgi, tai skaitā, protams, arī Jēzu. Un tad vienā brīdī sarīkoja sacelšanos pret romiešiem, jo redzi, mēs taču ticam, mēs taču esam. Un, protams, rezultātā piedzīvoja nāvējošu aplenkumu un pilsēta tika nolīdzināta līdz ar zemi. Un jūdu ticība, ja tā vispār izdzīvoja, tad dīvainā kārtā pateicoties tieši tiem, kuri bija sapratuši, vienu ļoti svarīgu lietu, ka ir milzīga starpība starp spēcīgu pārliecību un starp spēcīgu vēlēšanos savu pārliecību uzspiest citiem.
Tās ir divas ļoti dažādas lietas. Tas, ka citi nedzīvo tā kā tu, neaizliedz tev dzīvot tā kā tava ticība tev liek. Bet kā tas bieži mēdz notikt, tobrīd tas sajuka kopā. Un lūk, iemācīties to, ka ar agresiju tu nevari panākt būtiskas izmaiņas, ka noteiktos brīžos tā vienkārši ir tukša lielīšanās pārspēka priekšā, to var iemācīties tikai caur lielām sāpēm. Un tā arī notika. Un tad līdz ar Jēzu mums nākas domāt arī par šodienu un patiešām raudāt. Iekšēji vai ārēji raudāt, redzot, kā cilvēki ir spējīgi paši sev sagādāt ciešanas un neļaujas nekādai saprātīgai balsī vai pamācībai no malas. Bet to visu var attiecināt arī uz sevi. Tātad nevis, ka ir kādi citi cilvēki, kuru vietā mēs nevaram būt saprātīgi un nevaram viņu vietā izdarīt izvēles, bet to var attiecināt arī uz sevi. Un tad atkal man gribētos apstāties. Un šajā rītā sev un katram no jums atgādināt, ka arī mūsu izvēlēm ir milzīgs spēks. Un ka neviens cits izņemot mani pašu nav spējīgs pieņemt lēmumus un izdarīt izvēles manā dzīvē. Toreiz Jeruzālēmi no vienas puses uzklausīja Jēzu un slavēja viņu, no otras puses atstūma un sita krustā. Tieši tāpēc, ka viņi dzirdēja, bet sekošana ir izvēles, lēmuma, izšķiršanās jautājums. Un tagad iedomājieties, ka mūsu dzīve ir šāda pilsēta, kuras priekšā stāv Jēzus. Ko viņš saka par manu dzīvi, skatoties uz maniem lēmumiem, uz manu izvēli. Vispār kādi lēmumi man šobrīd būtu jāpieņem? Un par ko Kristus raud manā dzīvē? Un vai mēs zinām, kas mums nestu mieru? Te vēlreiz jāatgriežas pie tēmas par Bībeles realiskumu. Reizēm tā liekas tik pretrunīga grāmata tieši tāpēc, ka arī dzīve ir pretrun un pretstatu pilna. Visām emocijām, visiem spēkiem tajā ir sava vieta. Atcerēsimies vārdus no Salamana mācītāja grāmatas, ko dzirdējām lasījumā. Savs laiks ir katrai lietai zem saules. Jeruzāleme piedzīvoja katastrofu tāpēc, ka tā bija ļoti pieķērusies kaut kad agrāk dzirdētajam. Kaut kad agrāk tā jau bija dzirdējusi Dieva balsi. Un tagad pieķērās savai izpratnei par pasauli un ticību, un līdz ar to nebija vairs gatava dzirdēt to jauno vai drīzāk vienkārši situācijai atbilstošo vēsti, ko atnesa Jēzus. Es gribu sacīt, ka dažkārt stāsts ir par pazemību. Par to, ka mēs esam gatavi turpināt mācīties, turpināt iet dziļumā, nevis vienkārši dzīvot pagātnē, jaucot gudrību un uzticīgumu, ar vienkārši lepnību un spītību, ka es jau visu zinu. Un atkal tie ir tādi personiski jautājumi, vai ne? Vai un kur es? Varbūt esmu iestrēdzis savā ticībā uzskatīdams, ka nu jau gan es visu zinu, man nekas jauns vairs nav jāmācās. Kopš es izgāju iesveicis mācību, es tagad visu zinu un saprotu. Un varu visu pasauli notiesāt un pateikt, kas ir un kas nav patiesība. Vai tiešām mana dzīve beigusies? Tikai tālāk uz priekšu tāpat kā līdz šim? Vai varētu tā būt? Ka ir vēl kaut kas, ko es nezinu, ko Dievs man šobrīd grib atklāt? Vai varbūt, kur es esmu pieķēries ārējai formai, domādams, ka tā es noturēšu saturu?
Te iet runa par to, kā Jēzus tūdaļ dodas uz templu. Un viņš izraisa pamatīgu traci, kā to liecina arī cita evaņģēlija. Tur uzstādamies un paziņodams, ka šī rūpīgi izveidotā ērtā sistēma ir jāmaina. Kā tā? Tā taču mūsu tēva ticība. Tā taču mēs vienmēr esam darījuši. Bet izrādās, ka arī reliģija var būt augstprātības un nejūtības bastions. Pieķērušies savām fiziskajām vai mentālajām prātā uzceltajām celtnēm, mēs vairs nejūtam, ka esam zaudējuši saikni ar realitāti. Bet kā jau minēju, garīgums ir viscaur saistīts ar realitāti. Garīgums ir spēja izjust situāciju un saprast, kurp Dieva gars mūs šobrīd tieši tagad, tieši šodien, vada. Kas bijis ir pagājis. Ik rītu Dieva žēlstība ir jauna. Un tas ir, ko Jēzus mācīja. Nepieķeries tam, kas reiz tev palīdzēja. Pieķeries tam, kas šobrīd ar tevi runā, tevi vada, tevi izaicina. Tā man liekas, ka šīs dienas evaņģēlijas tieši to mums grib iemācīt. Ka Jēzū mums ir iespēja, kuru būtu ļoti vērts izmantot. Viņš atšķirībā no daudziem nenāk ar varu. Viņš nemēģina manipulēt ar mūsu piespiest mūsu izdarīt izvēles, kas nav mūsu izvēles. Kā Jāņa atklāsmes grāmatā ir skaisti sacīts, viņš saka, es stāvu pie durvīm un klaudzinu. Ja tu gribi, var izlikties, ka tev jau viss ir gana un neko jaunu iekšā negrib laist. Bet ja gribi, var jautāt, kas ir tas, ko tu man šodien māci, mans kungs? Jēzus rāda mums tādu dzīves ceļu, kas ir nevis tik daudz ārējas spēka un agresivitātes pilns, bet iekšējas pārliecības pilns, kur tu vari nebūt agresīvs un neuzspiest citiem, bet būt tas, kas tu esi, ko Dievs no tevis veido. Viņš dod mums pamatu zem kājām, Un vienlaikus viņa asaras rāda, ka būt garīgam cilvēkam nozīmē būt atvērtam pret citiem. Nenošķirt sevi no pasaules, lai cik tas būtu grūti. Un atslēga tam, kā tas var notikt, arī šajā tekstā ir dot. Runājot par templi, Jēzus saka, šis nams ir lūkšanas nams. Lūkt. Saglabājot sirds atvērtību. Un par katru cenu vairoties, kā reiz no iedomības un lepnības, mēs kļūstam par daļu no Dieva valstības, no viņa plāna. Un vēlreiz es jums sacīšu, ja mēs gribēsim sevi nocietināt, neviens mācītājs, pat ne arī miesā nākušais Dieva dēls. Nevarēs un negribēs mūsu sirdis salaust. Dievs ļauj mums būt, bet viņš klaudzina un viņš saka, ļauj man tev iemācīt kaut ko jaunu. Ļauj man tev parādīt dzīvības ceļu. Un tikai no mūsu izvēles ir atkarīgs arī tas, kas ir šī vieta, kurā mēs šodien esam sapulcējušies. Dieva nams, protams. Bet vai tā ir vieta, kur mēs lūdzam kā tādi, kas vēl arvien meklējam? Jeb šeit ir tas laupītāju alai līdzīgais nocietinājums kalnos, kur mēs slēpjamies no visiem, jo mēs visu zinām. Tā ir mūsu izvēle. Un es jūs ļoti gribētu iedrošināt, ka atzīt to, ka es vēl nezinu, Kristus klātbūtnē. Nenozīmē, ka mēs esam vāji. Tas nozīmē, ka mēs pa īstam esam viņa mācekļi. Un tas nozīmē,
ka mūsu dzīves laiks nerit veltīgi, kur mēs vienkārši atkārtojam to, kas ir bijis, bet mēs vēl arvien katru savas dzīves dienu pārliecināmies, kā Dievs ir mūsu vidū. Viņš mūs ir apmeklējis, kā te bija skaisti sacīts. Viņš mājo kopā ar mums. Runā, aicina, iedrošina. Jēzus aicinājums ir atvērt savu sirdi šai dzīvei. Atvērt savu sirdi Dievam, atvērt savu sirdi cilvēkiem. Un dzīvo tādu dzīvi, kurā katra diena ir kā jauna Dieva žēlstības dāvana. Āmen.